Re, viss ēters ir te! Bet Valmieras vasaras teātra festivāls būs, un mēs zinām, kad tas būs, no 4. līdz 7. augustam. Tāpat varam pateikt, ka šogad tas būs veltīts brīvdomības tematikai, izceļot brīvības un domāšanas nozīmību. Bet kāda būs festivāla programma, kas tajā būs jauns, kas iepriekš redzēts un skatītāji iecienīts? Par to visvairāk jau tūlīt mēs jautāsim Valmieras festivāla direktoram Reinim Suhanovam. Jā, labrīt, labrīt. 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 Es domāju, ka tad jūs varat apstiprināt to, ko mēs te nu pat izkliedzām, ka būs. Jā. Jā, Valmieras vasaras teātra festivāls joprojām būs. Jā. Kāds tas ir iecerēts? Cik plašs un vai ņemot vairāk to, ka šogad mēs vismaz jūtamies brīvāki? Mm-hmm. Es domāju, ka varam arī pamatot tādu būt, salīdzinām ar iepriekšējiem pāris gadiem. Tas būs arī nu, ka mērogā pastieptāks. Jā, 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 jā. Nu, tātad pirmais, ko gribas teikt, ka tiešām ir aizvadīti divi festivāli, kas ir bijuši pandēmijas zīmē un pateicoties Valmierai, Valmieras pilsētai, pilsētniekiem šis festivāls varēja notikt samazinātā mērogā. Un šogad, jā, mēs esam nolēmuši stiepties visos veidos mērogus. Pirmkārt ir trīs datumi, tās ir četras dienas, parasti mēs trīs dienas darbojamies. Nākamais ir tas, ka festivāls šogad dodās arī izbraukumos pēc reģionālās reformas, starp citu diezgan tematiski jūsu rīta ziņu kontekstā. Bet Valmiera ir kļuvusi par novadu un arī vienu no izrādēm Hamo komuna. Dodās viesizrādēs jau iesildīt pa visu mūsu novadu. Un viena no izrādēm, kas arī atgriezīsies repertuārā, Valtera Sīļa uzvara ir mirklis. Arī šobrīd hokeja čempionāts, tas gan par futbolu. Bet tā atgriezīsies Latvijas futbola stadionos pēc festivāla. Tātad, un tur atsevišķi būs viesizrādes. Bet viena no tādām arī uz vietas festivālā mūsu izrādes ir vairāk kameru izrādes bijušas. Un lielākais notikums līdz šim ir bijis 500 sēdvietām, un tad šogad mēs gatavojam citus dziesmu svētkus. Un tie citu dziesmu svētki būs veltīti mūzikai, kas 2090. 2000. Gadu tajā mījā un 2000. Līdz 10. Gadiem skanēja vairāk alternatīvajos festivālos, alternatīvajos klubos, Inokentijas Mārpils, Balošpilna Pagalmi. Un šīs dziesmas tiks mūsu laiku komponisti pārliek tādi kā Jēkabs Nīmans, Emīls Zilberts, Edgars Mākens, Sabīņa Ķezberga, Platons Buravickis. Pārliek korim un pūtēju orķestrim. Pūtēju orķestris būs pūtēju orķestris Rīga un savukārt festivāla kori mēs veidojam un arī šodien rezervu biļetēm un izsludinām pieteikšanos festivāla korim. Visi, kuri vēlas un grib dziedāt brīvdomīgo mūziku, to mūziku, kas varbūt dziesmu svētkos Mežaparka estrādē nav skanējusi, bet mēs ļoti ceram tāpēc. Pilnīgi šis prieškas pavērsies un skatus to šādu. Jā, un tieši tā. Un Nora Kalniņa, Rudolfs Bērtiņš, divi brīnišķīgi cilvēki strādās ar Valmierā, būs tāda kā nometne, līdzīgi tāpat kā Lielajā dziesmu svētkos Rīgā, sabrauks dziedāt gribētāji, dzīvos skolā un būs trīs dienas meistarklases gan teātrī. Dziedāt gribētāji tikai no Valmieras novada vai? Nē, dziedāt gribētāji var pieteikties no visas Latvijas un mēs tieši gaidām no visas Latvijas un arī no ārzemēm, ja tāda ir, jo protams, ka ir vēlams, ka ir kāda dziedāšanas pieredze, bet svarīgākais lai ir tā vēlēšanās no sirds dziedāt, un tad tiešām būs meistarklases un darbs ar diriģentu, lai šīs dziesmas iemācītu. Un kur tad tā lielā estrāde sanāk? Un estrāde ir Valmieras estrāde. Lielākā estrāde, kāda mums Valmierā ir. Jā. Cik tur skatītāju vietu? Tur ir ap 4000 skatītāju vietu. Nu, šogad, starp citu, tur filmēs arī filmu par pirmajiem dziesmu svētkiem. Tā kā visas tās lietas iet kopā. Jā, un programmā ir arī citi muzikāli. Iestudējumi. Nu, atstāsim kaut ko intrigēju vēl, pavisam visu neizstāstīsim. Man liekas, jau ļoti garšīgi un krāšņi tas, ko arī mēs dzirdējam. Bet brīvdomība kā virstēma, cik pat labāk svarīgi un būtiski ir to izcelt, jūsuprāt? Tā tad ļoti interesanti, jo tēma, protams, mēs parasti veidojam gadu pirms festivālu. Un tas nozīmē tieši pirms gada un par karu un Krievijas agresiju un izvērsto karu Ukrainā tajā brīdī nebija vēl zināms. Bet sākoties šim karam, mēs
pārsvērām, izsvērām šo tēmu un sapratām, ka nē, ka šī programma un viņas uzsvars ir uz individu atbildību. Un ļoti daudz, tas, ko es arī augstāk citu dziesmu svētki, tas ir par arī krāsēnu un daudzveidīgu domājošu sabiedrību. Sabiedrību, kurā var būt pretējie viedokļi, opozīcija, kur var būt, un skaļa, un jauniešu vidū dažreiz daudzonīga, kādreiz varbūt pat nekaunīga, un mēs šo akceptējam. Un tāda ir tā sabiedrība, kurā mēs vēlamies dzīvot. Daudzveidīgi. Virzoša. Ir mūsu bagātība, pilnīgi noteikti. Paldies par sarunu, un noteikti daudz darbiņu vēl darāms. Es domāju, lai to visu lielo iecer loku tad sastruktūrēt un novest līdz īstenošanai. Es domāju, ka kaut ko tās garšas receptes mēs vēl pasijāsim nedaudz, kad tuvāk nāks varbūt šo to precīzāk. Bet paldies par skatu paviešanu. Pirmo reizi, cik es saprotu. Jā, šodien pirmo reizi. Paldies jums. Prieks bija.